Man nekad nav laika. Domāju, ka daudziem no jums ir tāpat. Man vajadzīgas dinamiskas, koncentrētas, krāsainas ziņas. Darba ziņās, darbs panorāmā, manuprāt, tā ir vienreizēja iespēja savām acīm redzēt, kā mainās vēsture, kā mainās cilvēku likteņi, kā attīstās valsts. Un, manuprāt, tā ir arī liela atbildība par to visu stāstīt saviem skatītājiem. Es dzīvoju tepat starp jums un arī uz aizvadīto dienu aicināt skatīties kopā. Tiekamies katru darbdienu 18. un 19.45. Panorāma – nemainīgs ikvakara ziņu rituāls arī turpmāk. Tiekamies pusdeviņos vakarā.